Runājot par Ukrainu, ko jūs nolasāt viņu bruņoto spēku virspavēlnieka Zalužņija intervijā, kur viņš šo esošo situāciju šobrīd salīdzina ar Pirmo pasaules karu? Pēc būtības pasaka, ir strupceši, ja vien neveidosies būtisks tehnoloģisks pārsvars. Tā ir realitāte, tas ir mājiens sabiedrotajiem par nepieciešamību pastiprināt ieroču piegādes, tā ir varbūt Krievijas maldināšana, aizsargā kaut ko tikmēr darot. Kā jūs saredzat? Kāpēc tas tika teikt? Godīgi sakot, man nav viennozīmīgas atbildes par visiem motīviem šai intervijai. Es esmu, protams, lasījis daudzas interpretācijas, sākot ar to, ka varbūt tas liecina par Zaļužņija paša politiskām ambīcijām, raugoties nākotnē. Ir balss, kas saka, ka varbūt tas saistās tiešām ar tādu vēlmi sapurināt, varbūt brīdī, kad ir bažas, ka pasaules uzmanība fokusējās varbūt vairāk šobrīd uz Izraēlas un Gazas konfliktu un tāpēc mazāk uz Ukrainu, ka tas ir tas mērķis. Man nav viennozīmīga atbilde. Tas, ko es varu šeit pateikt, un to arī apliecina, tikko kā burtiski pēdējās dienas laikā pieņemtais paziņojums no Lielā septiņnieka ārlietu ministriem, acīm redzot arī, lai atbildētu uz tām spekulācijām, jo publiskajā telpā par to, ka rietumi sāk nogurt, rietumi nav apmierināti, lūk, varbūt ar Zeļenska kaut kādiem lēmumiem un tā tālāk. Ka tā tas nav. Lielā septiņnieka ārlietu ministra pilnīgi viennozīmīgi pārapstiprināja, ka šis atbalsts Ukrainai turpināsies, jo es domāju, ka daudziem cilvēkiem jāsaprot, ka atbalsts Ukrainai neapstājās tikai pie tēmas atbalstīt Ukrainu. Tas tiek skatīts arī no tā viedokļa, nedot iespēju Putina režīmam, kas brutālā veidā pārkāpjot starptautiskās tiesības, mēģina iedibināt jaunu pasaules kārtību. Un ja tas paliek nesodīts, ja tas tiek pieņemts, tā ir recepte, vēlreiz Kremlim darīt kaut ko līdzīgu citā virzienā, vai arī citiem autoritāriem režīmiem darīt līdzīgas darbības citos pasaules reģionos. Un tas ir tas, ko rietumu negrib pieņemt. Nu, acīm redzam, ne visas rietumu valstu sabiedrības šobrīd tiešām tā arī uzskata, kā jūs teiktu, vai šāds vēstījums, kas izskanēja starptautiskajai sabiedrībai, tad nelasot starp rindiņām tieši tā, kā tas arī izskanēja un izskanēja pesimistiski, vai tas nevar nostrādāt arī pretēji, vai ASV sabiedrība tiešām padomās, ja tur slikti iet, ir jādod vairāk ieroču, vai viņi nepadomās, ja jau neiet, tad varbūt nemaz nav vērts? Redziet, tas, kas attiec uz ASV sabiedrību, vai varbūt to diskusiju, kas ir šobrīd Vašingtonā un citās Amerikas pilsētās, mums, protams, arī jāsaprot, ka amerikāņi atrodas priekšvēlēšana patiesi kampaņā, un bieži vien varbūt publiski izteicieni, viņi netik daudz ir orientēti uz auditoriju ārpusē, kā varbūt uz iekšējo savu vēlētāju. Un ja demokrāts saka to, tad republikāns teiks varbūt pilnīgi pretējo. Es varu tikai no savu pēdējo mēnešu pieredzes atsaukties uz septembra mēnesī. Visi NATO vēstnieki, mēs bijām vizītē Amerikas Savienotās valstīs. Mums bija ļoti, manuprāt, laba programma, gan valsts departamentā tiekoties ar sekretāru Blinken, gan Pentagonā. Bet tajā skaitā mums bija tikšanās gan ar Senāta ārlietu komisijas vadību, gan ar pārstāvju palātas ārlietu komisijas vadību, kur pārstāvji bija no abām partijām. Un tā ziņa, tas vēstījums, kas nāca no abām partijām, no šo ārlietu komisiju vadītājiem par atbalstu Ukrainai, par nepieciešamību to turpināt, bija pilnīgi, to nevar iztulkot savādāk, ka tā paliksies amerikāņu politika arī turpmāk. Un tomēr tieši pārstāvju palāta tagad arī atbalstīja likumprojektu, kas dotu naudu šobrīd atbalstam tikai Izraēlē, ne Ukrainai. Paldies ASV daudzpakāpju varas šim dalījumam. Tālāk jau senāts to atkal noraidīja, ja tas nebūtu noticis, to droši vien būtu izdarījis prezidents. Bet pēc gada mēs vairs nezinām, kas būs prezidents, vai jums nav bažas par ASV pozīciju pēc gada? Nu, redzēsim, kas būs ASV prezidents. Man šķiet tomēr, ka abās partijās atbalsts transatlantiskām saitēm, atbalsts Ukrainai cīņā pret Krievijas autoritāro režīmu ir pietiekoši izteikts. Tas nosacīt dažas opozicionāru balsts, jo tie, kas iestājās pret atbalstu Ukrainai, tie ir mazskaitlīgi kongresa pārstāvi. Viņš ir skaļas balsis, bet es vēlreiz varu atsaukties uz tām sarunām tikšanā, kas mums bija ar abu šo te palātu ārlietu komisiju vadītājiem. Tās neatstāja ne mazāko šaubu, kad abas partijas turpinās atbalstu Ukrainai. Un tie iemesli, kā es jau teicu, ir ne tikai vienkārši tā sterīla raugoties Ukraina, bet raugoties plašāk šī te Krievijas politika, Putina politika, kas īstenībā tika iezīmēta 2007. Gadā Minhenes drošības konferences laikā, kad viņš teica savu uzrunu,
paužot neapmierinātību ar pasaulē pastāvošo kārtību. Toreiz daudz rietumos uzskatīja to kā nu, tādu vienas konferences retoriku, bet mēs redzam pēc tam jau, kad Putins to politiku ir īstenojis 8. Gadā Grūzija, pēc tam Sīrija, pēc tam 14. Gadā Krīma, 22. Gadā tātad agresija Ukrainā. Un es domāju, ka ļoti svarīgi ir saprast, ka Putins, kurš, kā lai to diplomātiski saka, viņš bieži runā netaisnību. Bet dažkārt starp tām netaisnībām viņš pasaka lietas, kurās ir jāieklausās, kuras ir jādzird. Un es gribu atgādināt, 21. Gada, tas bija pirms kara, novembra mēnesī, viņš uzrunāja Krievijas ārlietu ministrijas paplašanāto kolēģiju, un viņš teica, mūsu pēdējo laiku mēnešu darbības ir radījušas spriedzi rietumu valstīs, un jums ir jāturpina strādāt tā, lai šī spriedze tiktu uzturēta cik ilgi iespējams. Krievija faktiski ir kļuvusi par nestabilitātes eksportētāju valsti.